Somijā? Jā, jo tur bija kaut kāds nereāls sistēmas erors noticis, un viņiem degviela tirgojās pa 0,014. Bet tas bija vienā benzīna tankā. Jā, pa vienu centu litrā, tur džeki vienkārši pa 350. Viņi gāja Black tajā... Black Friday sales? Bez mazai. Viņi gāja tajā pašā benzīna tankā, pirka 5-litrīgās bačukas, tur pat viņas taisīja vaļā un vienkārši visu lejas grīdz ārā. Viņi, var teikt, tajā benzīna tankā izpirka visu šķidrumus, kas nāk traukos, lai tu var ieliet pa vienu centu. Es redzēju vidi, kur džeks viņam bija tā kā, viņam bija pikaps un tur bija, zina, kups, kur degvēl var ielēt džeks vienkārši kubikmetru degvēlu, kaut man liekas tūkstos litru. Jā, un tur teica, pa tūkstots, tur vispār pa kapēkām. Es domāju, ka, nu, ja man būtu šādi iespējas, tev visu taču uzdāvināt degvēlu, kukijiem uzdāvināt degvēlu, katram pa 5 litriem. Visi Ziemassvētki sagatavot. Nekādas teātra biļetes. Visi Ziemassvētki, kas apkārt. Visu laiku turētu māju kurināt ar benzīnu. Kukis sev golfā ieliet benzīnu, tam būtu bāk jāskalo. Sūts ar visu. Kā tik pa centru, bet es nezinu, vienmēr, kas Latvijā notiktu. Man liek, jo tur tie cilvēki bija tādi super pieklājīgi. Viņi tā, tu gribi nākt, ņem, lūdzu tava kārta, tu gribi liet, lūdzu tava kārta. Un galvenais, viņi nevis pātrauc to liešanu, Bet vienkārši sveša, lai jāatpohuj taktikai pēdējais samaksāks. Tā kā viņa sistēmā uzliek to cenu, un tad, kamēr tu neatlēdi pistoli, tikmēr tā cena nemainās. Es nezinu, bet viņi tur reāli vienkārši. Tur... Laistījās to daļu, ja mazgājās. Bet es domāju, ka Latvijā nemieri sāktos. Es domāju, ka cilvēki būtu nereāli agresīvi. Ka tur... Tev kā stuvojās pie tavu tanku, tu vienmēr, lai benzīna ir sūta. Acīs iešļi. Īstenībā es redzēju vienu video no Amerikas, kur Džeks Kročam pilda degvielā mašīnā. Nu, es nezinu, bija no Amerikas vai no citas valsts. Džeks Kroč pilda degvielā mašīnā. Un viņam piebrauc busiņš klāt, izlēs 3 džeku un tūlītā taisās viņa mašīnu nozikt. Jā. Un viņš Kroč paņēma, tam busam durs vaļā, viņš paņēma aplietos visu čokas, benzīnu, tam busā sāk iekšā lieta, un vienkārši viņš salāca iekšā un aizgājās projām.